Atzīšos, ka par vēl vienu suni es domāju jau ļoti ilgu laiku, vismaz kādu gadu vai gadu pusotru, un tad es vakar vakarā ieraudzīju, ka Aurēlijas māsai bija kucēni jau pirms kādu laiku, man liekas, decembra vidū, bet man kaut kā šķiet, ka tie visi kucēni jau tā kā sen ir aizrunāti, un tad es ieraudzīju to, ka ir palikusi vēl viena meitenīte, viņa sauc Deizija, un man vienkārši sirsniņa. Es nezinu, tā uzsprāk tajā mirklī no tā, cik ļoti es sapratu, ka es vēlos šo te sunīt savā dzīvē. Es tiešām nespēju aprakstīt vārdos tā emocija, ko es jūtu, man šķiet, tas ir tas, ko mēs esam gaidījuši un ko mēs vēlamies. Es zinu to, ka es vēlos Aurēlijai būt kompaņonu. Man liekas, ka divas suņi tomēr ir foršāk nekā viens suns, ka viņi ir viens ar otru, var savā starpā spēlēties un iztērēt enerģiju, jo kaut arī Aurēlija nav tāda ļoti prasīga, viņa ļoti labi pielāgojās mūsu dzīves ritmam. Viņai tomēr dažreiz ir nedaudz garlaicīga un man šķiet, ka viņai būtu riktīgi forša. Ja viņai būtu māsiņa, ko tu man stāsti, viņa vienkārši sēž te apakšā un cenšās man kaut ko pateikt, baksot man ar tiepiņu. Ko tu saka, Aurēlija? Māsiņa, jā vai ne? Mēs šodien dosimies apskatīties mazulīti. Arvots un vienkārši viens sirds tik ļoti citās, man liekas, man tā izlaks ārā pa mutas un tik ļoti tā kā priecīgs atraukusies. Es vienkārši gribu man paskatīties. Kā Aurēlija arī rēģēs, mēs paši man pasīties, vai šī tas unanīte būtu labs papildinājums mūsu dzimenē, bet pats man tik ļoti, man ir tik ļoti liels satraukums. Es nevaru pat vārdos to aprakstīt un es nevaru veikt arī smaidīt. Es nesmu, cik man daudz izdosies tur filmēt, varbūt kaut kāds pārsklipiņas ar to, kā Aurēlija. Kā Aurēlija ar viņu iepazīstās, un Aurēlija satiks arī savu māsiņu. Tāds būs tik mīlīgs family reunion. Un vienkārši viss iekšā draba un trīc, un es esmu tik ļoti excited. Un mēs pat pieņemam arī tā doma, ka mēs jau viņu varētu varbūt pēc šovakar jau vest mājās, tā kā jums, ja mums viss labi izdosies un viss būs forši. Tā kā visu mūžu dzīvojas uzreiz aizgāju un komunikablāki. Jā, Auriņa! Atcentušies. Auriņa! Bet, kad es atceros, ka mēs atvedām mājās Aurēlija tie pirmajā naktī, tad mums liek pilnīgi. Nec. Jā, kāds mīgs tā vilna, jā, kāda muģa seņa. Mums ir tīra. Sanāsim vārdiņu apdomājuši. Būsi tu Deizija? Vai tu būsi Delaila? Ko? Vislielākais smainiņu pasūlē. Ir superīga. Bēbītis. Bēbītis. Nu, vai kādam vispār bija šauk par to, ko mēs šo te mazo kunkulīti nezadīsim mājās tajā pašā dienā, vai ne? Tātad pasauli iepazīsaties. Tā ir mazā mīļā Deizija. Mēs gan mātiņu vēl pašlaik apdomājam, pašlaik testējam, skatāmies, kā viņa atsaucās, kā viņa piestāv, bet viņa ir pats jaukākais, mīļākais un superīgākais kucēns pasaulē. Redz, kur man Aurēlija ir aiz muguras. Viņa varbūt nav tik lielā sajūsmā, kā mēs visi pārējiem, bet mēs vienkārši šobrīd dzīvojam tādā kā kucēnu paradīzē, jo viņa ir vienkārši superīga. Redz, kur parādīšu, jo viņa tuvā paskatoties to mazo mīlīgo sīņu. Teikšu, kamēr tik labi nefokusējās, bet es jums viņu parādīšu vēl tuvāk. Paskatieties uz šito mazo mīļuku. Mēs vēl esam safilmējis arī pāris videoklips no tā brīža, kad mēs atbraucām mājās, kāda bija. Viņas pirmie iespēja, ko teica Aurēlija un ko teica arī Mikijs. Deizija! Deizija! Ķel! Viņa atsaucies. Aura, ko mēs esam atveduši mājās? Kas tas tāds ir? Jā, mēs nevaru aiznest projām. Ko tas bija Vuf? Jā, tas bija Vuf. Nu. Viņi grib spēlēties, tas ir viņas spēlēšanās sauciens. Spēlēsim viņu. Ko viņi darīs? Ko mēs ar viņu darīsim? Paps, grib spēlēties. Tie rūkās. Nu. Nāņemsim tevi nost.
Nu jā, tagad ir jāpošņā, vai ne? O, pasiesim to sako. Ai, kāds uzreiz, jo. Tak es esmu labāk, es esmu labāk. Viņa saka, šitā ir mana gulta, ja? Atrodi sev savu dīvānu. Čau! Čau, Deizi! Tu esi Deizi, ja? Ko? Deizija! Deizija! Kur ūdentiņš? Kur ūdentiņš? Tu mums iedeva līdzi. Mums iedeva veselu pūriņu līdzi. Ar visādiem labumiņiem un barībarī. Nē, gaišāks kažots mums nekā Aurēlijā. Bībišiņams. Viņa tik labi ar viņu apvietās. Esam tik lēpni par tevi, Auriņ. Tu esi tāda malacīta. Jā, man bez piskāros tām jēriņām. O, dziņš tu! O, Dievs, cik tu esi parša! Atnesi! Malace! Malace, atnesi! Atnesi, jā, laba, laba! Laba, jā, laba! Malace! Jā! Mikī, mēs bijām atstājuši vannas istabā, kamēr mazā Deizija iedzīvojās, un tagad mēs esam atstājuši Deizijas plediņu un vēl pāris mantiņas, lai Mikijs var iepazīties ar smaržu. Viņam varētu būt kāds laiciņš, lai viņš pierastu. Uzreiz viņus mēs nelaidīsim kopā. Nu, Mikuci, esi prātīgs, esi labs. Miku. Viņi tad nenāks arī tas mums skatīties. Es ignorēju man fotos. Miku. Miku, Miku. Surprise! Tas jau suns nevar būt drošs. Jā. Labā. Tagad var atpūsties, vai ne? Var atpūsties tagad gārti. Un bija pasies māsiņu šodien satiki savu. Jā, labā. Viņa gan tagad izskatās diezgan mierīga un mīļa, kāda viņa noteikti visam arī ir, bet īstenībā viņa ir ļoti arī atraktīva, viņai ļoti patīk spēlēties. Un mēs to esam pamanījuši, viņai ir diezgan skaļa balss. Tad, kad mēs izējām pastaigās ar Aurēli, tad atnākot atpakaļ, mēs dzirdam, ka te viens kāds skumst un sauc mūs rītīgi, līdz ar to mums būs tāds izaicinājums atradināt viņu no šīta paraduma, vai ne? Draudziņi, bet tā visādi viņi ir tiešām super mīļuma, vienkārši iemiesojums un mūsu sirsniņas iekaroja vienkārši uzreiz. Es atceros, mēs ar dāvi vienojāmies, tad, kad mēs braucām viņu apskatīt, ka mums būs signāls vienam ar otru, tā kā vai jā, vai mums vajag vēl tā kā parunāt. Un es dāvi pakristīju ar kāju, lai saprast, ko viņš domā, un viņš uzreiz. Rītīgi pamāja ar galvu, tik ātri un iekroja viņa un man, protams, arī sirsniņa. Tā kā izi? Nu, spēlēsies tomēr, ja nevis čičais, ja iekārtoju šeit aizmugurē, lai viņa varētu kārtīgi iekārtoties uz dienas, bet nu, tomēr šitā Aurēlijas vecā mantiņa ir kaut kas ļoti interesants. Es viņu atradēju dzīvā, jau sen atpakaļ nokrituši, jo nu mums Mikijs un Aurēlī nav laišas tik lielā sajūsmā par mantiņām, kā, protams, tagad ir Deizija. Bet jā, kā jau es to minēju šīta video sākumā, tad šis lēmums pavisam noteikti bija kaut kas, par ko jau mēs bijām diezgan ilgu laiku domājuši. Līdz ar to es to raksturotu kā tādu spontānu nobriedušu lēmumu. Mēs konceptāli zinām, ka mēs vēlamies vēl viens suni, bet mēs nebijām tā kā īsti runājuši vai vienojušies par timeline. Un tad es ieraudzīšu šito superīgu mazo kunkulīti, un viņa man uzreiz iekrit acīs, iekrit cirstiņā, un tad nu mēs esam.
Un nevarētu būt vēl priecīgāk. Tik forši papildinājums mūsu ģimenei. Kā pavisam noteikti jūs nākamajos video varēsiet redzēt šo te mazo mīrumiņu un to, kā viņa aug. Ja tas, ka es piefiksēju atskatoties gan uz Mikiju, gan uz Aurēlijas kucēnu bildēm un video, ir tas, ka es vēlos kaut es būtu vēl vairāk dokumentējis šo te posmu, jo viņi izaugaidāši knipsi tien ātrumā. Un tā kā es šobrīd filmēju arī YouTube video, tad zinājumā, ka man būs vēl lielāks pamudinājums šo te mazo princesi dokumentēt un pēc tam varēšu atskatīties uz šo foršo posmu mūsu dzīves. Tā kā jā, mēs ar Daisy, kur šobrīd ir super aizņemt, un Aurēlija, un Mirzotīte. Sākam jums paldies, ka jūs noskatījāties šo video, nospiediet laipogu, jums tas patika, kā arī piesakojiet manam YouTube kanālam, lai nepalaistu garām visu pārējos video ar šīm tu foršajām meitenēm un Miki un visiem mūsu pārējiem piedzīvojumiem. Lai jums ir burvīgi atlikusī diena. Mēs jums sakam, atā!